Sveiks, mani draugi! Viens princips mums ir jāsaprot, kuru Dievs mums ir devis priekš tā, lai mēs varētu aiziet līdz galam, mēs varētu uzvarēt. Nekad nevajag apstāties un nevajag padoties. Nevajag nolaist rokas. Dievs saka, ka es pie tavas glābšanas esmu devis visu, lai šodien tavā dzīvē būtu uzvara. Jēzus ir uzvarētājs un viņš ir mūsu dzīvē. Jēzus nekad nezaudēja, Jēzus nekad neatvainojās. Viņš vienmēr darīja visu pēc Dieva prāta. Un šodien mēs arī esam miesā, Bībelē teiks, ka viņš bija kārdināts visās lietās tikai bez grēka, tāpēc viņš var palīdzēt tiem, kas top kārdināti. Tas nozīmē, ka mēs būsim kārdināti un mēs varam arī kaut kur pakrist, tāpēc Bībelē teiks, ka viņš ir mūsu augstais priesteris, lai varētu iežēloties mums mūsu vājībās. Augstais priesteris ir iecelts priekš ticīgiem cilvēkiem. Jēzus ir priekš mums, zini, Jēzus priekš neticīgajiem ir glābējs, priekš mums viņš ir aizstāvs, viņš ir priesteris, viņš ir tas, kurš ir starp Dievu Tēvu un mums cilvēkiem, lai mēs varētu saņemt no viņa žēlastību, lai mēs varētu mācīties no viņa, lai mēs varētu sakot pa viņa pēdām un pārvarēt visu. Un tās situācijas, kuras būs mūsu dzīvē, viņas būs pieļautas priekš tā, lai mēs varētu saprast viņa gribu. Tātad pat romiešiem 12. Nodaļā 1. 2. Pantā ir teiks, lai mēs nododam sevi pašu kā dzīvu svētu Dievu patiekamu upuri, lai tā ir mūsu garīgā kalpošana. Tātad no tā sākās kalpošana. Cilvēki var kalpot no savas miesas, no savām ambīcijām, bet Dievs saka, mana kalpošana, īstā kalpošana, ja jābūt ir garā un patiesībā, un tad Bībelē teiks, lai mēs netopam šai pasaulē līdzīgi, lai mēs nelīdzinamies, lai mēs neskatāmies, ko šī pasaule grib no mums, bet lai mēs pārvēršamies savā sirdsprātā. Pārvēršanās notiek tad, kad mēs lasam Dievu vārdu, kad mēs sekojam pa Kristus pēdām, mēs gribam pildīt to, ko Dievs grib, un tad Bībelē ir teiks, ka mēs sāksim saprast to, kas ir Dieva griba. Tikai tad mēs aiziesim līdz saprašanai. Un arī to Jēzus teica, kad aizliet sevi, tad aizmet prom savus plānus un pieņem manu gribu, paņem manu krustu un seko man. Tikai tad to varēs būt par manu īsto mācekli. Un redzi, viņš saka, lai tu varētu saprast to, kas ir Dieva griba, to, kas ir labs, pilnīgs un to, kas ir tīkams. Tīkams Dievam. Tā būs tā pilnīgā Dieva griba, tas ir tas pilnīgais Dieva plāns, tas ir tas, ko Dievs teica, es esmu sagatavojis tev savu likteni, Dievs saka. Tu gribi šo likteni pieņemt. Un tad, kad mēs atnācām pie grēksos, tas bija pagrieziens uz 180 grādiem, ka es gāju projām no savu likteņa, es gāju projām no savas laimes. Un tad Dievs izdarīja to, ka viņš man pieved pie sevis, un es atzimu no viņa gara, es savienojos ar viņu. Un tad, kad cilvēks ir savienots ar viņu, tad ieslēdzās Dieva liktenis. Un tas ir kaut kas pilnīgs, kaut kas ļoti spēcīgs. Tāpēc Dievs vienmēr mūs aicina uz to, ka pilnībā nododies man. Neesi pierobežas kristietis, neesi blakus Ēģiptei. Tā jau šodien saka pat tuvinieki, radinieki, nu tik traki. Trīsreiz nedēļā uz dievkalpojumiem iet, nu pat traku. Nu pietiks taču vienreiz mēnesī. Un cilvēks atzīmes, kā vienreiz mēnesī. Tas ir kā vienreiz mēnesī tā kā paēst, vienreiz mēnesī palpot, mēs bez tā nevaram vairs. Un redzi, Dāvids arī to sapratu un viņš runā par Dieva spēku savā dzīvē, kā Dievs viņam palīdzēja un kādi iekšējie procesi notika no tā, kad viņš bija ar Dievu, ka viņš nestāvēja uz vietas, ka viņa dzīve ar vienu mainījās un tie mūri, kas bija ap viņu, viņi sabruka. Te ir teikts, apspiestajiem un pazemotajiem tu gādā palīdzību, bet lepnas acis tu pazemo. Tad, kas ir ļoti svarīgi, lai mēs nelepojamies, lai mēs neskatāmies pāri Dievam, bet lai mēs skatāmies uz Dievu un mācāmies no Dieva. Un te ir teikts, tiešām, tu, kungs, dari gaišu manu spīdekli, mans Dievs dara gaišu manu tumsu, jo ar tavu spēku es sagrauju mūrus un ar savu Dievu es pārvaru vaļņus. Dievs palīdz apspiestajiem, palīdz tiem, kuri caur grūtībām ejot, viņiem ir radušās lielas
problēmas, ka viņi redz, ka viņi netiek paši ārā. Tāpēc viņš arī saka, ka bija mūri, es redzēju, viņi bija. Es nevarēju iziet pats ar saviem spēkiem ārā no tā, bet ar tavu spēku es to pārvarēju. Tas nozīmē, atnāca tavs svaidījums, tavs piepildījums. Un tanī visā, ka es biju apspiests, notika manī procesi, tātad Dievs padarīja mani gaišu. Viņš parādīja man manā tumsā gaismu, tātad viņš parādīja izeju. Un tāpēc viņa dzīvē tagad ir tā paļāvība, ka Dievs, tas, kas notiek ar mani, tas notiek manā dzīvē par labu. Tātad es mainos, es sāku skatīties citādāk uz cilvēkiem, uz problēmām, un es tagad skatos jau ne no savas perspektīvas, ko es spēju, bet es skatos no tās perspektīvas, ko Dievs spēj, un tas ir tas galvenais. Es ļoti lūdzu, Dievs man svētī šī cilvēka dzīve un palīdz, lai viņa dzīve ir apgaismota, lai tu izgaismo viņa tumsu, lai tu dari viņa dzīvi kā dienu gaišu, kā šī saulainā diena, Dievs, lai šī saula arī spīd viņa dzīvē. Palīdz Dievs viņam iziet caur savu Ģetsemani, lai viņš pasaka, ne mans prāts tavs, bet tavs, lai notiek. Un lai viņš aiziet līdz galam, Jēzus, kā tu aizgāji līdz krustam, un tu pateici, tavs ir piepildies, tu nomiri krustā par mūsu grēkiem. Un tāpēc palīdz mums, Jēzu, paļauties pilnībā uz tavu žēlstību un uzticēties tev uz to, ko tu mums esi devis. Paldies tev, mans tavs! Es esmu pateicīgs tev par visu, kungs, ka tu līdz šim biji uzticams un tu līdz galam tāds paliks. Slāva tev par visu! Jēzus Kristus vārdā! Āmen! Uz redzēšanos!